Gadu Ventspilī pie jūras karoga mastā plīvo zilais karogs. Tādēļ nedēļas nogalē svinīgajā pasākumā Ventspils pludmalē jau 20. reizi tika pacelts pasaules populārākais turisma ekosertifikāts, kas tiek plaši atpazīts gan iedzīvotāju, gan pašvaldību un vides institūciju vidū. Tas tiek piešķirts trijās kategorijās – peldvietām, jahtu ostām, kā arī individuālajām jahtām. Svētki, kā ierasts, sākās ar Ventspils pašvaldības domas pārstāvja uzrunu. Savukārt šogad karoga pacelšanas gods tika volejbola kluba bloks sportistiem – Jānim Šmēdiņam, Aleksandram Samoilovam. Skatītājs priecēja koncertu uzvedums Antras Stafeckas un otras puses izpildījumā. Taču tradicionāli jau 4. Gadu pasākumā tika pasniegts arī Ventspils pašvaldības atzinības vidē draudzīgākajiem pašvaldības uzņēmumiem Sija Ūdeka atzinību un balvu saņēma kā vidē draudzīgākais B kategorijas uzņēmums. Paldies arī no Ūdekas puses. Mēs varbūt daram tādu darbu, ko pārsvarā cilvēki neiedomājās. Jā, un notek ūdeņi, nu, viņi kaut kur aizplūst, jā, nu, iedzīvotājiem tā kā maz sāpa par to. Bet tur notiek nopietnas process, lai notek ūdeņus varētu attīrīt līdz tādam līmenim, ka mēs varam novadīt jūrā, nekaitējot apkārtai videi. Tā kā, nu, tas ir darbs, pie kā mēs ikdienā strādājam. Paldies jums par novērtējumu. Paldies. Uzņēmums Sijā Ventspils reizes saņēma atzinību kā vidē draudzīgākais C kategorijas uzņēmums. Plānots, ka uzņēmumā drīzumā tiks ieviesti elektroautobusi, kuri vidē ir daudz draudzīgāki kā šobrīd esošie. Ventspils reizes vienmēr ir ļoti liela vērība piegriezis vidē, vides aizsardzībai un liels pagodinājums, ka tas tiek novērtēts un tiek piešķirt šādu atzinību. Liels paldies! Veicināšanas balvas saņēma Sijā Venta amoņaka servis, pašvaldības uzņēmums Sijā Ventspils siltums, kā arī uzņēmums labiekārtošanas kombināts. Labiekārtošanas kombināts darbinieki ikdienā sako pilsētu vāc atkritumus, un mēs arī turpināsim to darīt, lai visi gan viesi, gan iedzīvotiem būtu labu sajūtas Ventspilī. Lai jums veiksmīgi vasara! Balva iedibināta ar mērķi veicināt vides kvalitātes uzlabošanu, vidēju draudzīgu uzņēmējdarbību un vidē draudzīgas uzņēmējdarbības tēlu veidošanu.